Pašvaldību krasi atšķirīgā izvēle, kuriem skolēniem kādās klašu grupās piedāvāt brīvpusdienas, mudinājušas Latvijas daudzbērnu ģimeņu biedrību apvienību vērsties pie Saeimas. Tā rosina palielināt valsts finansējumu. Jo, kā nekā jau tagad, brīvpusdienas sākuma skolēniem daļai apmaksā valsts. Tikmēr Rēzeknē priekšroku dod nevis plašākam brīvpusdienu saņēmējlokam, bet sistēmai, kas jādotē. Vairāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Izdevumi, kas jāvelta, lai labi un garšīgi paēstu, pieauguši. Zaigas cērulis, trīs bērnu ģimenē, tāpēc retāk pasūta ēdienu uz mājām vai pērk našķus. Viņi dzīvo Rēzeknē, kur par pusdienām skolās visu klašu grupās vienlīdzīgi nav jāmaksā vien trūcīgajām un masturīgajām ģimenēm. Kaimiņu pašvaldībās, kā nu kurā. Ne, es noteikti uzskatu, ka vajadzētu vienādi. Nu, tā, man liekas, būtu normāli. Vienalga, vai tu esi dzīvo Rīgā vai Rēzeknē vai, es nezinu, Daugavpilī, ja vajadzētu būt, ka to tomēr tas atbalsts ir vienots. Rēzeknes novadā, piemēram, brīvpusdienas ir visiem skolēniem līdz 9. klasē. Un tiem vidusskolēniem, kas nāk no trūcīgajām, maznodrošinātajām un daudzbērnu ģimenēm. Tas vidēja mēnesī šai pašvaldībai izmaksā nepilnus 9000 eiro. Ludzas novadā agrāk bija līdzīgi. Bet nu jau otro mācību gadu brīvpusdienas ir visiem, sākot no pirmklasniekiem un beidzot ar 12-klasniekiem. Skolēnu ēdināšanas finansēšana Latvijā atkarīga nevis no pašvaldību rocības, bet to politiskajām prioritātēm. Secināts Latvijas daudzbērņu ģimeņu apvienībā. Centralizēta ēdināšana skolā sabiedrībai kopumā viennozīmīgi ir lētāks risinājums nekā katram vecākam individuāli domāt, kā to bērnu paēdināt, skatīties, vai tev sanāk naudiņu samaksāt tieši par skolā piedāvātajām pusdienām vai ņemt līdz kastīti ar ēdienu. Apvienība, vēršoties ar aicinājumu Saeimā, piedāvā palielināt jau šobrīd esošo valsts finansējumu. Šobrīd valsts finansē 50% pusdienu izmaksas pirmās līdz ceturtās klašu skolēniem. Izglītības un zinātnes ministrijā informē, ka finansējuma pieaugums jau paredzēts, taču nevis brīvpusdienu nodrošināšanai plašākam skolēnu lokam, bet lai sektu esošo izmaksu pieaugumu. 2,15 eiro vietā tas ļaus atvēlēt 3,09 eiro dienā. Rēzeknē gan stāsta, ka te viena pusdiena porcija izmaksā vien 1,4 eiro. Pašvaldība patiesībā dotē gan ēdnīcas darbinieku algas, jā, gan ēdnīcu uzturēšanu, gan mēs paši iepērkam produktus. Ja noņemtu slogu šo te no pašvaldības un mēs atdotu visu ēdināšanu privātām firmām, tad pašvaldībai varētu ietaupīties tie līdzekļi un varētu kaut kādā veidā arī palīdzēt vecākiem vairāk. Atsevišķi nedotējot algas un ēdnīcu uzturēšanu, to nāktos iekļaut katras porcijas cenā, un tad izmaksas pieaugtu vismaz dubultā, plēš Rēzeknes izglītības pārvaldē. Vēstuli ar aicinājumu meklēt brīvpusdienām vairāk naudas Latvijas daudzbērnu ģimeņu apvienība nosūtījusi nevien Saeimai, bet arī pašvaldībām. Daudzām gan šī gada budžets jau apstiprināts. Dinija Himinanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.